Re, viss ēters ir te! Pirmo reizi vairāk nekā 15 gadu laikā Latvijā cilvēks varētu būt miris no trakuma sērkas. Novembra sākumā Daugavpilī dzīvību zaudējis paciente, kurai mediķi nāvējošai infekcijai raksturīgas pazīmes sākotnēji nekonstatēja, taču pirmie laboratoriskās izmeklēšanas rezultāti apstiprina aizdomas par trakuma sērgu. Iespējams, sieviete inficējusies ārzemēs. Atbildīgās iestādes aicina iedzīvotājs neuztraukties, jo nepieciešamie piesardzības pasākumi jau veikti, turpina Aneta Bērtula. Galā atzinums no Bior pētniekiem vēl tiek gaidīts, bet jau tagad slimības un profilakses centrā īpaši nešaubās, ka decembra sākumā Daugavpilī mirušo sievieti nonāvējusi trakuma sērga. Divas testēšanas metodes, kuras bija pielietotas sākumā, bija pozitīvas un gandrīz, ka nav apšaubami, ka tur būtu trakuma sērgas vīrus. Saslimusī sieviete sākotnēji tika nogādāta Daugavpils reģionālajā slimnīcā, kur trakumsērgai raksturīgo pazīmju trūkuma dēļ uz šo diagnozi lūkojās skeptiski un pacienti pārved uz psihoneiroloģisko slimnīcu. Tagad slimnīcā veikti visi nepieciešamie drošības pasākumi. Gan drīz tajā paša dienā visi cilvēki bija vakcinēti, gan mūsu darbinieki, kuriem bija tūls kontakts ar personu, gan NMPD dienas darbinieki, gan radinieki. Droši vien kaut kas ir jāmaina vadlīnijas, jo atbilstoši vadlīņiem, atbilstoši preventīvajai diagnostikai nebija iespējams diagnosticēt. Raksturīgu pazīmju nebija, ir tīpaši galvenā pazīme, pacienti bija nebojāts smadzenes pilnība, tīres, skaidrs nebojāta smadzenes. Sekcija rada uz to, kā bijis trakumsērgs. Galīgie izpētes rezultāti būs zināmi nākamnedēļ. Tad arī pēc vīrusa genotipa varēs noskaidrot tā izcelsmes reģionu – Eiropa, Āfrika vai Āzija. Tieši Āzijā saslimusī sieviete pagājušajā gadā pabijusi un, kā zināms, Latvijas televīzijai sakosta. Tas notika pirms pusotra gada. Bet atkal no literatūras datiem ir aprakstīti ļoti unikāli gadījumi, kad inkubācijas periods varētu būt ļoti garš. Bet tur bija patiešām nopietns ekspozīcijas risks un teritorija ļoti bīstama attiecība uz trakumsērgu. Paralēli mēs arī veicam epidemioloģisko izmeklēšanu Latvijā attiecībā uz dzīvniekiem, ar kuriem varbūt šeit viņa saimniece ir bijusi kontaktā, un saimniecē ir bijuši divi kaķi. Šie kaķi šobrīd arī atrodās mūsu uzraudzībā, un tad skatīsimies, kas ar kaķiem, bet ir maz ticams, ka saimniece varēja inficēties no saviem kaķiem, jo kaķiem tad būtu bijis jānomirst un jāsaslimst pirmajiem. Pārtikas un veterinārais dienests meža dzīvnieku vakcināciju pret trakumsērgu no gaisa veic divas reizes gadā, aptuveni 50 km platā buferzonā gar Latvijas robežu ar Krieviju un Baltkrieviju, kur atšķirībā no Eiropas Savienības trakumsērgas izplatība ir augsta. Eiropas komisija piedāvā apmaksāt vakcinācijas kampaņu arī Krievijas un Baltkrievijas pusē. Baltkrievija ir atsaukusies, jo šī programma tiek īstenots ar Latviju. Baltkrievijai un Latvijai ir līgums, tāpat arī Lietuvas pusē. Baltkrievija ar Krieviju mums nekad nav izdevies vienoties. Par spīti tam, kopš 2006. Gada, kad Latvijā tika reģistrēti teju 500 trakumsērgas gadījumi, ar katru nākamo gadu šis skaitlis uz pusi samazinājies, un pēdējie pāris saslimšanas gadījumi tika reģistrēti 2012. Gadā. Kopš tā laika Pasaules dzīvnieku veselības organizācija Latviju ir oficiāli atzinusi par no trakumsērgas brīvu valsti, un pārtikas un veterinārais dienas domā, ka arī šis gadījums to nemainīs, jo saslimšana konstatēta nevis dzīvniekam, bet cilvēkam. Tomēr PVD uzsver, ka, lai no trakumsērgas izvairītos arī turpmāk, ļoti svarīgi ir vakcinēt mājdzīvniekus. Savukārt, ja ir aizdomas par saskarsmi ar inficētu dzīvnieku, pie ārsta nekavējoties jādodas arī pašam, jo vakcinējoties uzreiz pēc koduma vai skrāpējuma, vēlāk neapturamo vīrusu vēl var apsteigt. Aneta Bērtulingus Graudiņš, Latvijas televīzija.